Jurgis Jelgavs Ledskalē, kur ceturto reizi šajā sezonā spēkiem mērosies mainīja hokeja klubs Zemgalēlu un viens no Daugavpils hokeja kluba Dinaburga. Jelgavnieki var doties uz Rītus Prūkts. Izdara mētienu par Raukals vārtiem, vēl viens mētienis. Šoreiz Dīpalīdo garām pārvadu. Pārstamies tieši statistiku savstarpējos aizdīties mačos. Nu, Alksējs to pausa mētienis un vārti! Tamēr es skatījos statistikas ailēs, tikmēr Jelgavniekiem izdodās atklāt maču rezultātu un realizēt skaitlisko vairākumu. Pērības jau Janda, Jelgavnieki ir iespēja turpināt uzskumu vēl viens mēties uz vārtiem un šoreiz izdodās Janī Rauhlam tik galā ar Alksam Pauļēko mētienu. Janda, mēs vēl tālāk uz priekšu. Pērības būs Ričards Benkerts, ir iespēja veidot uzbrukumu piespēles priekšu mēties. Izdodās Janī Rauhlam tik galā ar šo bīstamo mētienu. Papausā spēlē apakaļ uzbrukumu. Rūdās šeit Jelgavnieki, tagad jau Jevdo Kīmos lielā ātrumā. Pārdoties pretnieku aizsardzības zonu, metiens un vārti. Un Sergejs Pečura skaitliskajā mazākumā panāks mačā izlīdzinājumu 1-1, kad vēl jāspēlē 2 minūtes 14 sekundes. Arī pa Bernhards pasvardoties uzbrukumā, skaits gājies garam, bet mazliet pietrūkst Ričardam Bernhardam, lai gūtu vārtus. Joprojām ar Ripu hokeja klubs Dinaburga. Mēties uz vārtiem izdodās Cimermanī tik galā ar Kostas Gusevas mētienu. Ļoti haotisks pēdējās minūtes Jelgavnieku izpildījumā. Mēties uz Cimermanī vārtiem un kā kaķis Reifelkis vārtos demonstrē Rihards Cimermanis. Savspēle Daugavpiliešu izpildījumā. Tagad jau Jelgavnieku var doties uzrukumā. Arī pa Bernhards var izdarīt mētījumu pēdējā brīdī Janī Rauhala. Sāka galvādu un neļauja Ričardam Bernhardam izvirzīt savu komandu vadībā. Ļoti piespēlēja arī Bernhardam. Redzam diezgan daudz šajā spēlē tehniski grāķi. Visums situācija pie Jelgavnieku vārtiem. Arī pa Jevdokīmovs. Atspiet arī pa mētījums uz vārtiem izdodas Cimermanim. Atvairīt šo mētienu un saglabāt arī. Joprojām pie Labišieva, Labišievas atspēlē apakaļ Jelaginam, mētiens uz vārtiem, izdodas pēdējā brīdī tik galā ar šo mētienu. No Filipovs tālāk uz priešu Jevdokīmovam, Jevdokīmovs paspiet ar ripu. Atspēlē apakaļ Filipovam, Filipovs tālāk uz kreiso malu, mētiens uz vārtiem un vārti. Skaists mētiens Imatriļas šauja izpildījumā un veidā pasveicinot arī savu bijušo klubu. Un pirmo reizi šajā mačā hokeja klubs Dinaburga izvirzās vadībā. Saspēle šo trīs spēlētāju starpā. Šo mētiens uz vārtiem un vārtu stap šoreiz glābi Jelgavniekus. Jau minūte 50 līdz otrā perioda beigām. Bīstamu situāciju izdodās arī Cimermanim jau šo bīstamu mētienu tik galā. Jau 45 sekundes būs viņu rīcībā. Bīstamu situāciju pie Rākola sargātajiem vārtiem. Pārspēles kreiso malu Finīpovam. Pēdējais 10 sekundes šajā periodā izdevies vēl kādējiem komandām izveidot bīstamu uzbrukumu. Tas uz vārtiem un pēdējā brīdī. Daugavpilis joprojām turpina uzbrukt. Pus minūte aizdīta trešajā periodā. Arī pie Lagintas mētiens uz vārtiem un izdodas. Pirmo reizi šajā sezonā lielu pretestību. Tiec uz vārtiem, bīstamu situāciju. Šeit pēdējā brīdī patraucēja Ričardam Bernhardam. Bīstamu situāciju Rauhals vārtu priekšā, jo projām arī spēlē. Jālēc mētiens un vārti! Kas neizdevās Ričardam Bernhardam, tas sācību redzot izdodās Mārtiņam Mežulim, kad vēl jāspēlē 8 minūtes, 18 sekundes. Arī pa Pauļenko. Atspēlē apkaļ Popovam, Popovs var izdarīt mētienu. Es vēl tālāk uz priekšu Spruktam, Sprukts neizdevās apmetīt Sergeju Pečuru, tagad jau Daugavpiliši var doties uz man pīstam situāciju, mētienu zvārtiem, faciskā veidā izdodās Rihardam Cimermanim klāp komandu no trešā vārdu zaudējumu. Uz galam nospēlēmies vēl vienu bīstamu situāciju, tagad jau Daugavpiliši var izlidot uzbrukumu Sergejs Pečura. Vienatnē par Rihardu Cimermanu un, diemžēl, Jelgavniekiem pirmo reizi šajā sezonā nākās piedzīvot zaudējumu pret hokeja klubu Dinaburgu. Nu, diezgan sāpīgs zaudējums papildu laika uz otrajā minūtē.